redzam, uguns, kurs ir iekūries, un mazliet tā Jānis sajūtas, mazliet plaukst plašumā, un cilvēks, kur mēs gribētu nointervēt pašu pirmo, cilvēks numur viens, kur mēs šodien gribētu nointervēt, tas ir cilvēks, kurš pašlaik lec pār mūsu ļoti lielajiem uguns, kuram tas ir mūsu tiešraižu korespondents Roberts Morieks! Sveicināti! Sveicināti, Robo! Kā tad ir šodien? Nu, visnotaļ ļoti jauki, es teiktu. Cilvēki ir, ir atmosfēra, tas pats galvenais, protams, un, un ir tā sajūta, kas tā kā ir iekšā. Alas sajūta. Visnotaļ. Zutīts pa kuņģi pelni. Balčiņš jau griežās, jā. Balčiņš griežās, jā. Bez šaubām. Šitā mēs šodien bliežam. Aizdzināšanas širums. Jā, nu, tās diezgan jaudīgs, bet nu... Paskatiet! Drošīs inspektors lūd. Jā. Paldies, kā dedzina! Dedzina! Būsiet kvalitatīvi notverkuši, es domāju. Jā, jā, ir labi. Dedzina kvalitatīvi, man tas jūt. 90, es domāju. 90 santīm nav tas pa lati, bet nu jūtams, jā. Tas nav dārgā gala, jā. Tas nav dārgā gala, ne? Tieši tā. Jā. Nu, tad pirmā intervija tā kā būtu noslēgta, ne? Turpināsim ar Banī pāri ugunskuram, tieši tā, tiekamies. Tiekamies vēlāk. Atgriežamies pie Kubarko, privātmājā. Meitenes gatavojās laist tādu kā... Kas tas īsti ir? Pūķi? Pūķis, jā. Jā, ugunīgo pūķi, tieši tā. Viņš laiž vaļā? Meitenes, meitenes, pārēdiet! Tas simbolizē draudzību un tādu kā vienotību. Mazliet tuvosimies, mazliet. Tieši tā, jā. Mēģināsim iet tuvāk, tad jūsim. Kamera? Laižu gaisā! Citāk? Tā. Viņš atskais no citāk. Ir tāds mazliet stress iekšējs. Jā, bez šaubām. Ievēl... Patrotošs brīdis! Es pats uztraucos. Rūkas drīz! Kaimiņi laiž... Kāda tur tā fizikāla īpašība ir? Uguns degšanas pamatīpašība. Nē, gaiss izplēšas siltu mietekmē. Un to teica Kārlis pēc pieciem aliņiem. Man liekas, ka ir vairāk jau. Tu vēl skaidi? Nu, meitenes, tu vajag saņemās. Meitenes, saņemās! Meitenes, saņemās! Vai es drīkst tiltas vēlēšanos? Tavā dzīvē viss vēl nav piepildījies. Vēlījies maita! Gaisā! Kaut kādu Valterīti maši kādzēja piejaukt klāt. Es domāju, tas parāsas. Es taču ir aizgāju, aizgāju! Un ir! Ir! Intervija! Kāds ir sajūts pašlaik, kad ir palaids viesā? Es jūtos, ka mūsu draudzība tiešām satuvinās. Mēs! Intervija! Kā jūs jūties pašlaik? Nu, ļoti jau. Kā jūs jūties? Mēs ceram, ka viņš nenonāks atpakaļ. Kā jūs jūties? Un Kaspar, ar operātoru ar mums redzēt interviju. Kā es jūtos? Jā. Es jūtos, nu... Tā, ka vakars varētu turpināties un mēs varētu kaut ko turpināt. Pirtiešana? Jā. Ideāli, turpināsim no pirtiešana. Pagaidām ir 70 grādi. Diezgan cienīgi ideja. Iekuns lido debesīs, mosties nav jaunies. Vai šīs zilā uguns debesīs. Un tā dosimies pie Kārļa Kubarko kaimiņiem. Mums nelāda intervija. Viņi, kā zināms, nesam aprecējušies. Un uzdaudāsim jauno pāri. Kā viņi sajūtās un kādas ir viņu nākotnes? Nākotnes plāni? Nākotnes plāni. Viss labi. Sadvainojos! Sadvainojos! Cienamie kaimiņi! Sadvainojos! Jā! Nāciet uz interviju! Jāņa pirmās intervijas, pirmās sajūtas! Varētu atnākt uz interviju? Nāciet pastāstīt! Drosminieki, nāciet šurp! O, divi čaļi! Drosminieki divi laikam! Es tā skatos, ka mums divi Jāņi nāk! Divi Jāņi? Jā! Kaimiņi Jāņi! Kaimiņi Jāņi! Kaimiņi Jāņi! Sveicināti! Labrīt! Kāda svinās? Vajag labi, iedu iekūties. Es nelabu. Domāju, iekūties vai kaut kur. Kā tad vispār, kāda ir plāna uz Jāņiem? Cik nopietni svinēt? Mūsu plāna noskaidrot no Kulzas televīzijas uz esiet. Mēs esam no vietējā. LTV 7. LTV 7.5. Aha. 7.5. Jā. Viņš vēl vien gaisa. Bet nu, ir tāda Jāņa sajūta, tāda prieks tāds? Ir, nē, Jāņa dēls ir. Pasmaidiet mazliet kamerai, pasmaidiet. To lielāko smaidu. Latviešu dzēriens alus, simboliski. Malačs. Plaši kā jūtum. Un cik tad ilgi plānojam šodien izturēt? Nu, līdz rītam, domājam, ne? Kamara nenokritīs! Pazensības! Čau, pā!
jāpārģēbās zeķi biksēs un pār ugunskanam jāliec. Kurā mēs kusīs tā vienē? Ja jums nav kam lep pār, lecie pār šitai sētai. Jā, taču. Jā, būs lecie pār. Pārmetīsiet apakaļ. Lecie pār. Skaidrs, tātad pateicamies kaimiņiem, draudzīgajiem. Jā. Vislabu, paldies. Lai jauks vakars. Vispār gaidām, ka jūs leksiet pāri sētai. Jā. Nu tad jau vakar gaidu. Stapkads uzliek. YouTube ir jau līko dziesmas. Ne? YouTube, tu pats nezin, kā līko dziesmas? YouTube atoču. YouTube. YouTube tikai. YouTube tikai. Didi feat Beyoncé Jāņa dziesmas, ja? Hillside. Pie mūsu tiešraižu korespondentu noskaidrosim, kāda cilvēka šodien jūtās. Tad mēs ārā. Lūk, kur viņi ir. Lūk, mūsu tiešraižu korespondents un mazliet par tiem otrajiem iespaidiem. Kā tu bija? Nu, varbūt dosimies pie mūsu klientiem. Kā tad ir tā sajūtas? Es tev varu iedot kādu mikrofonu. Ļoti atslābinošas. Lūk, jums mikrofons. Ļoti atslābinošas jūtos. Tā kā no jauna piedzimis, var teikt. Tā kā citējot. Raini? Jeb, nu, nē, labi. Es neizpaudīšu, es labi. Es pārāk poētisku, bet es jūtos. Tiešām ļoti labi. Viss ir...